Šodien ir atklāšana jaunajam tirdzniecības centram Akropole, kurā var atrast pilnīgi visu. Sākot ar kinoteātri, milzīgiem polārlāčiem un pat divām maksimām, beidzot ar garām rindām, lēnu Wi-Fi-u un veikaliem, kurus var atrast gandrīz jebkurā citā Rīgas tirdzniecības centrā. Principā vienīgais, ar ko Akropole atšķirās no citiem tirdzniecības centriem, ir šī te ledus hale. Līdz ar to rodas jautājums, ja tepat netāli ir tirdzniecības centrs Mols, vai Rīgā vispār ir nepieciešams jauns tirdzniecības centrs? Iesim pajautāt Akropoles apmeklētājiem. Vai tavuprāt vispār Rīgā bija nepieciešams jauns tirdzniecības centrs kā šis? Es teiktu, ka jā. Ja šitie lietuvieši tikko nopirka visu šito te un uztaisīja, tad tas labi ekonomija. Labāk man, lai lietuvieši nopirk visu zemi, nevis, nezinu, japāņi vai arābi vai... Kāpēc ne paši latvieši? Tāpēc jau mēs esam lohi. Tāpēc, ka mēs ļaujam Lietuvai šeit nopirkt visu, tāpēc arī mēs esam. Amerikāņiem un arābiem nopirkt. Tu vispār zini tās visas viesnīcas, ja? Jā, kas ir centrā. Neviena Latvija tam nepieder. Manuprāt, veikals nav vajadzīgs, bet priekš tirgotājiem tie, kas šeit strādā, drošiņi, ka ir vajadzīgs. Bet vispār kā tāds, es neko jaunu pirmām kārtām neredzēju, nu tādu, kas būtu kardināli atšķirīgs kaut kādos citos veikalos. Šeit vienkārši ir kaut kas liels un slidot augt. Tas arī viss. Kā jums liekas, vai Rīgā vispār ir vajadzība pēc šāda tirdzniecības centra? Jā, jā. Lietuvai? Jā, bet jā, uz Lietuvu brauc vairāk turisti nekā uz Latviju. Vai šo brauks turisti? Nē, es iekārši šodien es nedomāju, ka šaubījos. Nē, tagad neloģiskā vietā. Vai nepieciešams šis veikals bija? Droši vien, ka nē, bet ko varēja šī veikala vietā uzbūvēt? Ir kaut kādu bērnu centru, zinātnisko centru, nu kaut ko līdzīgu AHA centru, kaut ko tiešām tādu iespaidīgu, ar ko mēs piesaistīt tos klientus uz Latviju. Nu ne jau ar lielu veikalu mēs viņus varam piesaistīt. Braucat uz Akropoli Rīgā arī ir forši. Tu šeit strādā? Kā tev liekas, vai Rīgā bija vajadzīgs šis tirdzniecības centrs? Nebija vajadzīgs. Kāpēc? Tāpēc viņš bija vajadzīgs, bet ne šajā lokācijā. Kaut kur citur, ne Ķengragā? Ne Ķengragā. Kāpēc? Pasīties apkārt. Cilvēki šeit nav poši. По-русски? Да. Мне по-русски. Тебе по-русски. Jūs esat no Ķengaraga? Nē, no Ķengaraga. Es esmu no Ķengaraga. Tu esi no Ķengaraga. Jā. Kā tev liekas, bija vajadzīgs Ķengaragā šitāds tirdzniecības centrs jauns? Domāju, ka jā. Kāpēc? Nu... Как сказать, самый ближний магазин. Tuvu veikals tagad ir, jā? Да, ну, прям здесь живу, в двух минутах. А здесь Молс тоже рядом? Молс? Ну, нужно ехать до Молса. А здесь ты можешь с ногами, да? Ну, не мешает этот магазин здесь, да? Только мешал, когда он строился. Когда строился? Да. Ну, я вот с кинотеатром, тас, ну, ты же найс, ну, я знаю, отбрилась арī cits vēlākals. Vieta arī izdevīga, pieši netālu no šosejas, ja uz Rīgu brauc, piemēram, no Salaspils puses. Ko jūs puiši šeit darat šodien? Atnācām apskatīt jauno veikalu. Kaut ko pirkāt arī? Nē, bet mēs domājam pirkt. Naudas nav vai kāpēc? Nē, iekaš līdzi nepaņēm. Ok, a kā jums liekas, vispār ir vajadzība no šādu jauna tirdzniecības centra? Jā, es domāju. Kāpēc? Tāpēc, ka vairāk veikalu ir. Tā kā viss vienā. Bet viss tas pats, kas citur, ne? Nē, nav viss tas pats. Kas ir jauns? Tā kā tur augšā ir vēl viens veikals. Es saļums, kā viņus sauc, bet tur tā kā viss par spēlēm ir. Tas stilīgs bots. Paldies. Kur tāds dabūji? Nopirk. Es dzirdēju, ka tu meklēji kafiju pa 1 eiro, vai tu atradi? 1 centu. Pa 1 centu? 1 centu, 1 centu. Bukletē bija rakstīts 1 cents. Šitien kaut kur vismaz 6 kafijas veikali, un neviens nepārdod. Un esmu ļoti neapmierināts. Jau es gribu atrast to kafiju pa 1 centu tagad. Es dzirdēju, ka tev ar kafiju pa 1 centu dabūt. Jūs atradāt tādu? Nē. Kur? Es nezinu, es meklēju šobrīd. Vēl man ir jautājums, kā jums vispār liekas, te ir kaut kas jauns un šeit ir jēga nākt? Jā. Kas te ir jauns? Te ir ļoti daudz veikali. Bet cik es skatos, man liekas, visi tie paši veikali, kas citur? Nē, te ir viens jauns, kas nav Latvijā. Kāds? Vairāk. Vairāk, es nezinu. Es zinu vienu, kuram es nosaukumu arī esmu aizvirzis. Tur. River Island. River Island.
varam secināt to, ka lielākā daļa cilvēku uzskata, ka Rīgā ir nepieciešamība jaunam tirdzniecības centram. Manuprāt, viņi to varēja būvēt kādā citā vietā, tuvāk Rīgas centram vai pat pašā Rīgas centrā. Šis un citi līdzīgi veikali ar lielām autostāvvietām aicina cilvēkus pārvietoties ar automašīnu, jo šeit ir grūti nokļūt ar kājām, bet tādi veikali kā Galerija Rīga un Galerija Centrs aicina cilvēkus pārvietoties ar kājām. Rīgā jau tā ir pārāk daudz mašīnas. A tā. Man ir jums jautājums. Jā. Kāpēc jums ir tik stilīgs mikrofons? Ne, viņš ir arī vērts. Kāpēc? Nē. Es vienmēr bērnībā vienkārši ņēmu banānu un tā kā dziedāju, izlikos, ka tas ir mikrofons. Es domāju, kāpēc nepamēģināt pa īstam pielikt ar mikrofonu. Jums patīk? Jā, jā, jā. Nu, no, jā. Paldies. Tu gribi? Bet nē, es nedošu. Es tev varu ieiet veikalā nopirkt. Labi. Bet tas tagad jādara, jā? Jā, ok, es gaidīšu. Labi, jūs gaidīsiet šeit? Jā. Kādu mums vajag? Es nezinu tādu vidēju izmēru. Man liekas, ka maksimāli nedrīkst filmēt. Kur varētu būt banāni? Varbūt viņai kaut ko citu, varbūt viņai puķīti jānopērn. Edgars apjucis meklē banānu. Paga. Tā dāvoju banānu, es tev solīju banānu. Kā tev vārds bija vēlreiz? Kā tev sauc? Edgars. Edgars. Mēs ilgšanā turēsim. Mēs pazīstam viens otru. Es pazinu vien tādu resinu Edgaru. No bērndārza. Cik tev ir gadi? Nē, nē, nē. Es negāju bērndārzē. Nevar būt es. Droši? Jā. Nezinu, viņa mati bija līdzīga kā tev. Nē, es... Es nebiju resins bērndārzā un es negāju bērndārzē, bet es pazinu vien tādu resinu Edgaru.